Pēc pāris nedēļām, 16. martā, tiks atklāta pianista Andreja Sokina jaunās koncertu programmas Sokins listam koncertūra, kas līdz pat gada beigām turpināsies dažādās zālēs un visā Latvijā. Un vienlaikus līdz ar šiem koncertiem izziņot arī paša pianisti iniciēta ziedojuma vākšanas akcija Ukrainas atbalstam, kurā cilvēki ir aicināti ziedot universālo maltīšu komplektu iegādē. Tas nogādās, protams, Ukraiņu karavīriem frontē. Bet Andrejs Sokins šorīt ir pie mums. Jā. Labrīt. Prieks satikt atkal. Par Ferenca Lista daļradē veltīto koncertu programmu droši vien vispirms vēlētos mēs pavaicāt, kas tad īsti bija Lists savā laikā un kas viņš ir šodien? Jā, viņš bija ļoti interesanta personība sākumā, tāds virtuos ar ļoti lieliem izceliem panākumiem visā Eiropā, arī kas tās tā leģendas, tāds Is Don Juans un tā tālāk, bet pēc tam viņš ļoti krāsaini pamainīja savu dzīvi, atsakas no koncertēšanas pilnīgi 34 gadu vecumā tas notika, it kā jauns cilvēks, un saka tikai komponēt, pēc tam pievēršas relīģijai, kļuva par mūku, par priesteri, par mācītāju, arī par skolotāju ļoti daudziem jauniem pianistiem, kurus viņš apmācīja pilnīgi labdarības idejas vārdā un arī latviešu mūziķus. Tā kā ļoti interesantas pārvērtības bija viņa visa mūža garuma, un plus viņš bija visu mūžu ceļotājs, klejotājs, pa Eiropu, un it kā skaistas vietas viņš apceļoja, bet vienmēr viņš bija tāds vientuļnieks. Un es domāju, ka viņa mūzika tagad ir ļoti aktuāla un ļoti labi dot priekšstatu par mūsu laiku, kad viss, kas notiek, karš un cilvēki ir spiesti pamest savas mājas dēļ tam un klējot un atrast varbūt kaut kādus palīgus un varbūt arī iedvesmoties no citas kultūras, kā to darīja Līst, iedvesmoties no Itāļu kultūras, no Dante Alighieri, no Petrarkas, no un tā tālāk. Tā kā tas viss bija ļoti, ļoti svarīgi viņā daļradi, un es stāstīšu par to klausītājiem un ceru, ka viņus iedvesmošu citādi paskatīties vispār uz mūsu laiku, uz 19. gadsimtu, uz 21. un arī uz mūziku. Tā nebūs tikai mūzika, tie būs arī šādi stāsti. Jā, tie būs arī īsti stāsti, un tur būs arī ne tikai Lists, būs arī maz drusciņ no latviešu klaveru mūzikas, kuru viņš iedvesmoja. Jā, un 10 koncerti būs paredzēti šajā tieši tā, programmā. 16. Daugavpilī, 16. martā mēs sāksim, un tad es spēlēšu vēl ļoti daudzas vietas skaistas, gan Dobele, gan Jelgava, gan Zeit, Ligatne, un vēl. Bet es domāju, ka katrā vietā tas koncerts būs ļoti īpašs, jo katru reizi es stāstīšu, un tie stāsti neatkartosies, un tā kā arī spēlēšu savādāk. Tā kā es domāju, ka klausītāji būs pēc koncerta iedvesmoti, un viņiem būs labākā pašsajūta un harmoniskākā dvēseles tāda noskaņa. Bet otra tēma, par ko mēs šorīt arī vēlamies veicāt, ir par šo ziedojumu akciju, jo sadarbībā ar Ukrainas vēstniecību Latvijā arī ar Ziedot LV. Šis ir tāds atjauninājums vai turpinājums akcijai, par ko mēs jau agrāk esam studijā runājuši. Jā, tieši tā. Un tā kā pirmā akcija, kuru es arī gribēju vienkārši stāstīt saviem klausītājiem par to, ka varētu arī ziedot, atbalstīt Ukrainas armiju, jo tas ir tas spēks, kas tagad varētu apātrināt šīs šausmīgas kara beigas un atbrīvot Ukrainu un uzvarēt tajā kara. Un es domāju, 100 eiro, varbūt 200 eiro. Pirmā akcija, par kuru jūs stāstiet, jau 111 tūkstoši eiro ir savakti. Vairāk nekā 20 tūkstoši pašsildošas maltītes, tā viņi izskatās ar reaģentu, ir nogādāti Ukraina. Un to šeit paldies gan Ziedot LV, gan konfederācija Viče, kas veda, fiziski veda šīs lietas. Un tāpēc mēs izdomājam, ka vajag kaut kādu lielāku akciju, kur būtu šāds te iepakojums, un kura būs ne tikai pašsildošas pamatmaltītes, bet būs arī ļoti daudz kaut kas tāds patikams, gan šokolāde, gan kafija, gan teja, gan putra, gan medus, gan cukurs. Un tas būs viss nogādāts frontē un kopā ar humanitāru palīdzību, kopā ar to, ko vēlvēt. Tas būs tieši ļoti laba tāda atbalsts. Atbalsta žests no tas Latvijas. Tas turpina iepriekšējo akciju vai tas pirmā? Pirmā akcija arī turpinās, un šī akcija sākas. Uz šo jauno akciju jau 25 tūkstoši ir savākti, un ļoti drīz 5
tūkstoši šādi komplekti, jo viņi maksā 8,5 eiro viens tas komplekts, tā kā jūsu ziedojums būs ļoti vērtīgs. Viņi jau būs vesti un nogādāti tieši fronte, un mēs saņemam arī brīnišķīgas atsauksmes, nu brīnišķīgas no karavīriem, viņi vienkārši saka, kopā uzvarēsim, razum peremožam, un šāda veida Ukraina skan latviešu valda, un arī Bahmutā tā ir viskarstākā vieta bija nogādāti, kas tagad vispār turas jau tik daudz mēnešus, un it kā viņu krievi teica, ka paņem, bet tā arī nepaņem. Un tas protams, tiešām ir kaut kāds drosme un pašaizliedzība. Un šie visi komplekti ārkārtīgi trāpīgi varbūt šajā ļoti... Jā, un mums ir atsauksmes, ka ļoti tas ir svairīgs un ļoti, ļoti vērtīgs. Un tāpēc es arī aicinu ziedot LV, brīnišķīgi tev to var izdarīt. Un tiešām palīdzēt un parādīt, ka mēs esam kopā ar viņiem, ka neskatās to, ka karam ir jau vairāk nekā gads, mēs turpinām balstīt viņus, un mēs turpinām domāt par Ukraiņiem. Un tas, man liekas, ir svarīgi. Jā, un aizvadītā gada laikā Latvijas iedzīvotāji vairākus 10 miljonu eiro arī patiešām ir ziedojuši un joprojām turpina atbalstīt Ukraiņu. Bet jūs esat apsolījis mazliet lista burvības uzsvērt mūsu studijā šorīt. Labi, tas būs mīlestības sapnis, un lai tas ir sapnis par laimīgo nākotni gan mums visiem, gan mūsu bērniem, gan visai Eiropai.